Latvijas vēstniecība Londonā pirmo reizi piedzīvo balsot gribētāju rindu, kas stiepjas ārā pat uz ielas. Lielbritānijas latviešu aktivitāte sasniedza rekordu līmeni jau balsošanas pirmajās stundās. Iespējams, aizbraucēji sākuši apzināties savu politiski skaitlisko ietekmi. Piemēram, jau šīm saimas vēlēšanām būtu atnākuši visi vairāk nekā 73 tūkstoši Lielbritānijā reģistrēto latviešu, tad viņu spēkos būtu ievēlēt saimā pat 8 deputātus. Šāda rinda pie vēlēšanu iecirkņa Londonā turējās 7 stundas, un ik vienam no stāšanās tajā līdz reālai nobalsošanai pagāja 20 minūtes. Vēlēšanu komisijas vadībai tas lika apspriest pat ārkārtas iespēju sākt kopēt papildus biļetenus, jo šķitis, ka ar atsūtītajiem 3000 varētu nepietikt. Plāns B vajadzīgs tomēr nebija. Londonā nobalsoja 1500. Un no šitām vēlēšanām īstenībā es gaidu to, kad kaut kas tomēr mainīsies, ka varēs, kad, piemēram, es varēšu pie savas ģimenes atgriezties, ja, jo patreiz tā ir, ka es savu ģimeni nevaru šajien atvest. Un es ļoti ceru, ka izmainīsies tā, ka es varēšu atgriezties atpakaļ un pilnvērtīgi dzīvot. Es pirmo reizi šoreiz vēlēju pa 10 gadiem. Es esmu ļoti apbēdināta, ka es biju 10 gadus vienaldzīgi. Nu, tā kā man ļoti žēl, ka es tādu biju, atklāt sakot. Jā. Jā, ka atgriezīsies mājās, ka kaut kas nāks labi, labumā, kaut kas mainīsies, varbūt latviskais vairāk un tās algas, caurmērā algas. Tuvākais vēlēšanu iecirknis Inesai Riežniecei bija 200 km attālajā Londonā. Lai tiktu līdz balsošanas urnai, nācās maksāt 50 latus par sabiedrisko transportu. Viņas prāt ārzemju latviešu aktivitāte šajās vēlēšanās skaidrojuma ar neformālu organizēšanos sociālajos tīklos internetā. Es gatavu balsot! Vēlēšanu dienā neapmierināti un pamesti jutās Skotijā dzīvojošie. Tur nebija pilnīgi neviena iecirkņa, un tādi Skotijas latvieši kā Laura un Egils, kuri gribēja balsot, bet palika mājās, nebija vienīgie. Uz straumēniem būtu jābrauc 6 stundas, uz Londonu gandrīz 8 stundas, un no Skotijas ziemeļiem visas 10. Centrālajā vēlēšanu komisijā stāsta, ikviena papildus vēlēšanu iecirkņa izveida ārvalstīs izmaksātu 5000 latu. Tamdēļ Latviešu Nacionālā padome Lielbritānijā uzskata, šīs saimas vēlēšanas ārvalstīs pierāda steidzamu nepieciešamību pēc nobalsošanas sistēmas maiņas. Elektroniskais balsojums būtu optimālāks veids, kā veicināt šo cilvēku aktivitāti vēlēšanās, jo 3 vēlēšanu iecirkņi visā Lielbritānijā tas nav optimālākais variants, diemžēl. Taču pilsoniski motivēto vēlētāju rosība Londonā bija līdz iecirkņa slēgšanai. Visas dienas garumā esot iztikts arī bez starpgadījumiem. Visos 3 vēlēšanu iecirkņos Anglijā dominējošās līderpozīcijas vienotības un saskaņas centra sarakstiem. Nu, es varētu teikt, ka gandrīz pusi no tiem, kas bija ieradušies, cik varēja noprast, tomēr bija Latvijas pilsoņi nelatvieši. Vilšanās gan Daugavas Vanagu fonda straumēnu vēlēšanu iecirknī, saka tā vadītājs. Tur nobalsoja nepilni 300 ar pusi cilvēku, bet tika cerēts ierodamies līdzvērtīgas masas, kā šīs vasaras Anglijas latviešu līgo pasākumā. Savukārt Bredfordas iecirknis savu 332 balsotāju aktivitāti sauc par viņiem fenomenālu, jo tieši 2 reizes lielāks balsotājs skaits ieradies kā iepriekšējās saimas vēlēšanās. Uldis Āboliņš, Kaspars Markus, LNT no Londonas, Lielbritānijā.